Kas tu tur dari? Kas tas ir? Ha! Šņak, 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 šņak! Vēl kuru vēl, Melene? Kūšēt! Kūšēt! Šņak, šņak, šņak! Puj, puj! Tu uz brīdēli skaties, kuras ir smukas! Visas nevajag! Mēs nepidalītas! Nekur pidalīt! Būt uz kādas smukas lielas un atpēc. Kādas? Ekur, ņem nofilmēšu tā. Tā. Kur? Nekur. Kur viņš ir? Ekur smukas, pasties. Ekur. Vili, skaties. Vili. Ekur, skaties. Pasties. Ekur. Šņak, šņak, šņak. Nē. Nu bija tad rekur. He? Vili. Vili. He? Šņak, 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 šņak. Ekur ir? He? Hopā, hopā, hopā. Hilly, come on. Up.